pirmā vieta Latvijas čempionātā un Latvijas kausa. Katru gadu tas nav bijis viegli. Šogad tas arī būs tieši tāpēc, tā kā visus gadus būs grūti. Bet cīnīsimies, redzēsim prognozes. Neprognozēju, kā jau teicu, manas prognozes nekad nepiepildās. Nu, plāni ir diezgan ambiciozi. Tā kā ir tāds teiciens, ka futbols ir tur sporta karalis, tad telp futbols varbūt tās, nu, būs princis. Un Latvijā varbūt tās izaugs par karali pēc tam. Tādas ir tās ambīcijas. Bērnus audzināt, un mēs bijām varakļānos uz turnīru pie Egīļa Trušaļa. Skatījāmies tur mūsu kopprojektu, tā teikt. Un ļoti perspektīva Rēzekne izskatījās. Un arī varakļāni labi spēlē, tā kā bērni ir, vajag tikai finansējumu. Un turpinājums būs pie jebkura iznākuma. Mēs piedalīsimies Jurjomenko kausā, tas jau ir izlemts. To, ka viņš būs, tas arī ir par 90% izlemts. Nu un ja mēs vinnēsim Latvijas čempionu titulu, tad mēs piedalīsimies arī UEFA kausā. Bet par rīkošanu šeit Rīgā, par to mēs lemsim, tad, kad sezona būs beigusies. Nu, pirmo reizi par šo dzirdu. Pirmo reizi dzirdu, ka kaut kādu naudu mēs varam dabūt. Mēs visu laiku dzīvojam par savu naudu un attīstīsimies arī par savu naudu. Ja piešķirs papildus līdzekļus, brīnišķīgi, būs vairāk bērnu skolas, kas nodarbosies ar telpu futbolu. Visi gaidīja šo finālu. Fināls ir sagaidīts. Plus vēl es ceru, ka arī kausa finālā mēs tiksimies ar abu, tā kā skatītājiem būs interesanti. Gan Nikara līdzitējiem, gan Rabas līdzitējiem, tā kā nākiet uz futbolu skatēties. Rezultāts būs.